Pēc pērnā gada sākuma krīzes piensaimniecībā arī laikapstākļiem, kad bija grūti goviem savākt barību, Cīravas puses zemnieks Jānis Jansons atzīst, ganāmpulku nācies samazināt, pašlaik apturēts arī attīstības ieceres. Šobrīd viņam ir ap 130 laucamām goviem un jaunlopi. Lai arī viņš ir aktīvs cīnītājs par taisnību, šai reizē Jānis nepapildināja protestētāju rindas. Viņš saka, tas bija jādara citādāk. Un šajā momentā viņš nav kā protests, bet viņš ir kā kampaņa. Šeit ir politiskie spēki, ja, kas izmanto savas citu zemnieku nelaimes. Un tās nav vairs pareizi. Te ir liela uzņēmuma intereses, ja, kas ir varbūt savā veidā apvainojušies. Jānis Jansons atzīst, ka birokrātija ir jāmazina, bet apskatot piecas lauksaimnieku prasības, piebilst, ka tās vairāk vērtas uz augkopību. Piemēram, 5% samazinātā PVN likme, tāpat lielāku uzmanību jāpievērš Latvijā ražotas pārtikas nonākšanai veikalu plauktos. To atzīst arī Jaunpils pienotavas valdes loceklis Jānis Bertulsons. Ja mēs zinām to, ka mēs saražojam 70% vairāk piena nekā mums pašpatēriņā vajadzīgs, un tāpat laikā mēs katru dienu 500 tonnas piena ekvivalentā importējam. Ja? Šeit būtu varbūt tā, varbūt tiem traktoriem būtu jāvācās nevis pie zemkopības ministrijas, bet pie lielveikalu ķēdēm. Mums ir pētījumi veikti tie, kur 50% ir importētās piena pārtikas. Bertulsons arī uzsver, ka viņa prātēs protestiem vairāk slēpjas cīņa par nacionālo subsīdiju sadalīšanu. Mainās subsīdiju sadalas kārtība Eiropā, un mēs lieliski zinām, ka Eiropa šobrīd pozicionējās uz maziem vidējiem zemniekiem. Kā mēs redzam, ļoti labi Latvijas laukos, tā arī lauki izmirst. Lielie zemnieki paliek lielāki, maziem nav iespēja ne cīnīties ne ar zemes īres cenām, ne ar zemes cenām, ne ar ko. Cūkopības un aitkopības nozeres pārstāvis no Kuldīgas novada Kristaps Melbārds arī uzsver, ka šis protests vairāk aizstāv augkopības nozari. Cenšamies viņus strādāt pēc labākām tehnoloģijām un arī iet laikam līdzi, lai būtu vidē draudzīgi, bet valstī tiek veidot visādi papildus argumenti, lai šo nozari tikai ieliktu vēl smagākā slogā un lai viņa nespētu attīstīties. Šie protesti dod masas skatu, jā, teiksim, viņi ir iespaidīgi, bet vai viņi dos to efektu grūti pateikt, dažreiz ir ļoti spēcīgi vajadzīgs argumentēts pasākums, argumentēt viedokļi, lai vispār pierādītu patiesību vai vajadzību. Šobrīd nav. Kristaps Melbārds ir pārliecināts, ka šis protests neatrisinās arī tik ļoti sasāpējušo aitkopju problēmu ar vilku uzbrukumiem un kvalitatīvi izglītota darba spēka trūkumu. Šo problēmu risināšana prasīs ilgāku laiku pie sarunu galda. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Grundas televīzija.